Pēc vēlēšanu noskaņā dzīvo Ukraina. Pēc vairāk nekā 60% balsu saskaitīšanas, nu pat notikušajās parlamenta vēlēšanās, vadībā ir prokrieviski noskaņotā reģionu partija, kurai uzticējušies 34% vēlētāju. To jaunajā sasaukumā visticamāk atbalstīs trešo vietu iegūšie sabiedrotie komunisti. Parlamentā iekļuvušas arī trīs opozīcijas partijas, taču kopējais iegūto balsu skaits liecina, ka opozīcija nespēs nodrošināt sev vairākumu augstākajā radā. Plašāk par vēlēšanu iznākumu Ukrainā no Kijevas stāstā Tatis Klimovičs. Ukrainas vēlēšanas pēc politisko ekspertu domām nav atnesušas sevišķas pārsteigumus. Savās ērtajās valdošajās vietās visticamāk arī turpmāk paliks promaskaviskā reģiona partija, kas iegūsi vislielāko atbalstu. Pēc vēlēšanu iecirkņu slēgšanas svētdienas vakarā saskaņā ar balsotāju aptaujas rezultātiem šai partijai bija mazāks vēlētāju atbalsts, un tādēļ daļa reģiona pārstāvju tobrīd izskatījās mazliet samulsuši. Bet pavisam cita aina pavērās pirmdien, kad centrālās vēlēšanu komisijas dati apstiprināja lielāku vēlētāju atbalstu. Ir skaidrs, ka ar reģionu partiju biedrosies tās satelīts Ukrainas kompartija, kas arī ieguvusi negaidīti daudz balsu. Tas ir labākais šīs partijas sasniegums neatkarīgās Ukrainas laikā. Nākamajā parlamentā abām minētajām partijām būs jāmērojas spēkos ar līdšanējo galveno opozīcijas partiju Batkivšķina, zem kuras karoga tagad apvienojušās citas mazākas partijas. Kā arī ar 4. Labāko rezultātu sasniegušo partiju UDAR, to vada pasaules čempions boksā Vitālijs Kličko un Nacionāli radikālo partiju Svoboda, kas vēl pirms vēlēšanām noslēdza sadarbības līgumu ar Batkivšķinu. Tieši nacionālisti iekļūšana parlamentā ar ļoti labiem rezultātiem ir galvenā vēlēšanu sensācija. Jāatzīmē, ka visi šie spēki, kas ļoti ticams būs opozīcijā, atbalsta Ukrainas proeiropeisko kursu. Man šķiet, ka Ukraiņi balsoja par labāku dzīvi un izmaiņām. No otras puses, reģionu partijas augstais rezultāts rāda, ka tie Ukraiņi, kas patiešām par viņiem nobalsoja, sajūta labāku dzīvi. Taču patiesībā Ukraiņi to nesajūta, jo vēlēšana aktivitāte bija ļoti zema. Ukrainas parlamenta vēlēšana rezultāti iespējams kārtējo reizi apstiprinājuši, ka taisnība bija Staļinam, kas teica, ka ir svarīgi nevis kā nobalso, bet kā saskaita rezultātus. Sociālajos tīklos deputāti kandidāti no opozīcijas un daudzi sabiedriskie aktīvisti raksta par to, ka vēlēšana iecirkņos pēc to slēgšanas, kad tika sākta balsu skaitīšana, bija daudz dažādu falsifikāciju. Pietiekami dīvaini bija tas, ka dažas komisijas aizgāja mājās, ilgi nepaziņoja par vēlētāju aktivitāti. Šķiet, ka pēc vēlēšanu galīgo rezultātu saņemšanas galvenais būs jautājums par to, vai reģionu partijai un komunistiem izdosies iegūt konstitucionālo vairākumu parlamentā. Šī mērķa dēļ valdošie spēki esot gatavi uz visu un tas var nest jaunus zaudējumus Ukrainas suverenitātei. Visticamāk, tad arī pilnīgi apstāsies integrācijas process ar Eiropas Savienību un Ukraina var nonākt lielākā atkarībā no Krievijas. Ats Klimovičs, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Kijevas, Ukrainā.